neskarot pat mūsu tēmu, bet skarot olimpisko garu, olimpisko definīciju. Ja kāds var atļauties sienā pa caurumu dot ārā prosu mainīt, tad kāda nozīme ir vadām, kāda nozīme ir olimpiskajiem principiem, ja no malas notiek šāda iejaukšanās, man tas nogalināja. Un es ļoti daudz runāju, man viņi abi divi lika rāmjos, lai es mazāk runāju, bet tās ir manas sajūtas. Man nogalināja, es nevarēju savā, ja es arī būtu ritīgi piedzēries, nekad nevarētu iedomāties, ka pastāv variants caur sienu dot pros, mainīt, tvērt vaļā. Man tas, es ticēju tiem pieciem apļiem. Un Soči man to visu sagrāva pilnībā. Bet tad kurš tālāk, neīstenojot tādas konsekvences, ir sagrāvis to? Jo Soči kā notikums, bet pēc tam ir pieminētāji vada tur, tas tur. Protams, kurš tad ko nav izdarījis? Kurš tad es domāju, ka Starptautiskās olimpiskās komitejas prezidents Bahkungs.